Jāgermeisters ledus augsts. Viens no 371 battle organizatoriem. Būts vai mēs varam iedot troksni? Jā, mēs esam tikuši līdz pusfināliem, un šis ir pirmais pusfināla battles. Q-manis pret Zeni. Bet lai viņi no sākuma iepazīstina pašu sevi. Q-mani, pasaki ievadu. Q-mani, kā parasti Salspils prospekti. Yeah, bro. What's up, bro? Iedodam lielāku turoksni Q-manim. Nu, kas bija? Jā, super, super. Un? Dzēnis. Protams, ka kauguri, jā. Super. Super. OK, tātad mums šodien pusfinālos ir 3 bīti, 3 raundi, 2 vietā. Tas ir kaut kas jauns priekš mums, tāpēc paskatīsimies, ko ir sagatavojuši mūsu dalībnieki. Pirmais, kas sāk, ir Dzēnis. Tāpēc Melo Shake. Tas ir mūsu DJs Melo Shakes. Un Melo Shake, pirmais beats, Dzeņa pirmais pants. Let's go! Iedodam troksni Dzenim sākumam! Tavs sastāvs visu pasaka priekšā, samazga sniegā, stāvi pacani jau atlats piemāj. Laiks ir pienācis nevis salikt visa saļika priekšā, jo tavi panti uz betlēm kā mani panti uz dziesmām. Tāds vienmēr tev tas iespiesis jau miesā, ja manas rindas būtu divas, tās tev ietriekst sienā, jo šāds vien tieši es piedrāšu katru reizi, kad es tieku tiem klāt. Līdz kā piemērs viņa apklusa tā kā sienāža zemā. Tie viņa kliet, ka vispār šķiet, ka knapi paliksi dzīves. Kāpēc spraigā pie tā miņa tā kā sapisies tīnes, kurā altīts jau līst. Man par to reāli kauns ir, tev vajag aiziet dirst, jo tev ir verbāli caurē. Labāk paklusē kļū, tu skani kā sapuvis sūds. Repā iekšā labāk nelien, labāk stabulē pūt. Tev salutēt grūti, jā, bet tev tas būtu brīnums. Jo bļaveču, viss, kas tev spīd, ir tavs lūpas spīdums. Bet cents plūst uz mīnus, līdz vaigšu MC, kā komēķis grīt. Līmē kā momenta līme, zombēja kolēģis viss. Uz risku kādu brokeru dzīve, līdz jūs rūpiet, ka Zeni vajag klonētus trīs. Jo tavs ego te būs sastīst tā kā boksera ģīms. Un lai būtu te miesta, tad sauciet omega vīrus. Pēc manis tiešām būs tie posteņi brīvi, jo es daru pa īstam, nevis kopēju dīlus. Esmu šeit, jo tev vajag piezemēt kā nestums, jo tev bombas tikai galvā ir ar Ziemassvētku cepuru. Un es pienesu klāt vaibu, tā kā baigais pārziņas, aiztais kladīt, kad mut aiztars. Bet lai manus pantus saprast, vai greizes vairāk spārtīt, tāpēc mani betli atgādina Wi-Fi pārtījus. Tu varētu būt kaimiņš, jo tu papis partiju. Bet es varu būt klāt, ja vaig, lai salīmēt palīdz. Man ir ugunīgs skatiens, kad es glūnu uz beat, jo un es tev mīnu uz papēžiem, it kā tu būtu mīkla. Rounds! Iedodam troksni Dzenim! Iedodam troksni! OK, sāksim, turpināsim uzreiz. Q-mani, aiz tevis ir atbilde. Let's go, Melo Shake! Jo, shoutouts beatmakeriem, paldies par beatiem. Dai. Yeah, yeah. Dzenis iemāko, kā sēžoties gan konkrēti nosalis, tāpēc nāk uz vētlu pret mani, lai kaut kā sasildītos, ja viņš pēkšņi pārsteigs visus savus draudzeļu zālē. Tad es izbēšu sēklas mērcētas caurreiz zālēs, tā kei tirst veču. Es nemaz necentos pirmajā vētlā, bet pusfinālā neceri uz žēlstību. Vai nav kauna taviem biedriem, kad tu pārstāvi jūrmalu, es jums ieteiktu Dzeni. Protā paslēp kā krūtgalds, nekā personīga braška. Vētlas ir un paliek vētlas Dzenis pūcē, lai jums origami salocu kā kreklus. Un tie treki,
kas tev ir YouTube pusīvi pilni vienveidības, tā kā ledus kultūras kustības. Smieklīgi tas liekas, domāju, pienesums būs, bet tā vietā dabūji nedēļā 50 views, un tāpēc ierakstot iekšā meklētājā dzenis, radās fakti par putiem, nevis šītais izdzim tenis, tevi nevajag nevienam brāl, neitresē kā Senegāli, nāku dresēt ar sīkus putnus, rīm tehnika nereāli, krīt reperi viens veids, socauc mani par seriju veidu slapkau, tajā ko daru, esmu veterāns, bet tu seriju veidu nekas, pompi kas tev visu karkas, zem tā slēpes puta kakas, jā es sazūtu par pastu, zem tā dzeni grūtu par karstu, nokāptu zemes, es iesaku šitādiem, kuri pēc izskata nezinu, tu jāmeklē patversums teizami, jo tu esi istabas dzenis. Ko tu kraties, kad es plovoju, ko? Kā zem krokodīla nav par ko? Ņem par labu battle rapam, labdarība visu cieņu. Bet pret mani maug prātu riskē, jo pēc šitā battle par jūrmalu saukās tavu pilsētu. Man pofik, kas tev ir svēts, es nāku spalvas izplēst. Un ja man būtu parola, es tavas dziesmas izdzēst. Jo tādus redzējis jau simtiem reižu kā it mile. Tu neesi dzēni sveču, tu esi gails. Oh! Ok, ok. Labi, iedodam droksni pirmajam raundam, pirmajam beatam. Visi beatmakeri, kas šajā beat battlā iesūtīšu savus beatus, man vienkārši pazudu vārdi pēc pirmā raunda jau, būs visi beatmakeri atrodam apakšā, ja jūs gribat nopirkt beatus no viņiem, droši rakstiet viņiem. Ok, otrais rounds, Dzenis! Otrais rounds, Dzenis! Iedodam droksni Dzenim! Belašēk aiziet! Jā, es esmu šeit, lai tu te nebūtu. Visiem labi zināms, Dzenis būrī nebūs. Dzenis saprata atveikus nāk un to veicu ar prātu, kad veidoju vārdus, bet tev abas ir kreisās kājas un tu kāps no steidža kā dāma, jā. Viss, ko es šeit daru, es no ordināla pasaku. Uz tevis atstāšu pēdus, tā kā Zodiaka slepkava. Labi zināms, visu izdaru traki, un tu ieicinot mani šeit sev izraki kapu. Jā, nejūt kaunu, kā kapredz nāku standartā vēsts, kā balgām vēšs, nezi galvārdu vērts, vari pastalēs beigt, tu runā par naudu, bet tos vasars ir lēts, ko? Neviens pat nesaprot, ne ko tu bliez, tev redzes sluks tik šaurs, ka acis aiziet var ar zobu diegu. Repa dēmiņš pat šeit izlīd no pīstis, ja šķiet tevi ir indīgs rīmes, tu esi pilnīgs brīvs, bet kāpēc abort? Nāku tevi pārplēst kā embrijus, kliķes komandā vaik skrūderi vai salā pa MC's. Tu atnāci betlot, nav tā, ka labi tas sanāks, tots mani par kramplūzi draugs, ja tev krampi ir galvā. Ja tu sauc sev par reperi, es iznesu tādus bļetus, skillā esi īsāks nekā Kiviča krāts, okej? Okay. Tāpēc es uz izeju rādu, pa kuru iziesi rāmi, tad, kad tu tiksies ar nāvi, jo Dzenis pikē kā nākas, un tas ir izeju vārds, un vēcī tas pils ir izsmagāk nekā šķirca zem mātas, jā. Okej, okej, pārspārspārs. Super, var jūs, ka ir pusfināls, var jūs, ka ir pusfināls. Super, iedodam troksni Kilmanim, viņam ir jāatbild otrajā raundā. Aiziet, Melošēk! Man ir līgums, kurā parakstu līku, ka pasūtīšu, kā paraksta pīti, ja pasūtīšu, kā paraksta pīti. Saraksta likti, saraksta likti, reperi saraksta slikti. Domā, ka krūta, bet patiesībā tas ir radot atraugas tīņu. Gados viņas nokrāpa kuts, uzzināt ar zosādu un nākties eksponātam kļūt. Lai neredzētu kļūt, dēļ kurām reps jauzrunā uz jūs. Varbūt sāksim ar to, kas galdā Dzenis, ko papīrs ir īsts. Es viņam izspērtu no pūces, bet man pārāk botas ir tīs. Dzenis bīna visus nāk betlo. Sūda bomzi, ej bēkot, es sūdu bomzi iet bēkot, kaut ar biju tas, kas iesākot, šilto sūdu bomzi iet bētlot. Teicu Dzenim, būs tik prašs, tagad esmu vainīgs jums visiem, jo mums jāpatiešu šī mīskas. Pēc šitā gribējas dolāros vainas sējumu, tiesa cenājas uz lietu par normālo kompensējumu.
pūsums un krējums no manu pusi adresēts. Es ceru, tu saproti, ka tā ir slikta doma, kā tu slim, kā tu sēc. Ir man vēl bišķi, ko parādīt, dzenis brūk prom no zonas. Kā publiskā transportā kāptu omas, es tev galinu zeņus, kā publiskā basēnā tārpus flors. Ārpus normas, bē! Yeah! OK! Labi, iedodam troks no otrajam raundam, iedodam troks no otrajam raundam. OK, trešais rounds, kas ir pēdējais rounds šajā battlā, kas iespējams daudz ko izšķirs, izšķirs to, kas tosies tālāk finālā. Starp citu finālu mums ir 23. martā klubā Melnā piekdiena. Tāpēc mēs visus jūs gaidam ciemos, tas būs viens no lielākajiem battle pasākumiem, kāds ir bijis Latvijā. Ej, jo! Labi! Jā, Melo šeit aiziet, trešais beats. Aiziet. Ko tu teici, man ir leksika švaka, veču nezinu par tevi, bet es dedzinu hatas un tieši tāpēc. Vienmēr būt par dzeni ir labi, jo tajā brīdī, kad es rīmēju, tā zeme ir laba. Galvas trauma būs uz olds ķiveri. Reper pēc maniem betliem, taviem zvaniem, tavā ģimene. Necels un nemaz neceri. Kaut ko vispār izcelt kā Bergmanis. Tev to vitamīnu trūkst, tev vajag iepist vēl melenis. Kad tu atnāc šeit, tas bija sirreāls mūvs. Kad es izmetu dūžus, tas tev izārta mūli. Kad es izrādu skilus, tad tu izrādi krūtis. Bļeģ, es esmu tik vesis, ka tava mišana kūp. Iepriekš iznesi to šovu tā kā šanhejas garas, bet tas tev streamera flows. Skan kā tramvaja zvans, un tur atskaņu nav, un tavas komandas nesaprot tevi. Tā kā Morgano megafonu, bet es galnus te gāžu, tā kā polārā metropolu, tevi skaunu te sajūt. Pat tavs vokālais pedagogs metu taisnus visus, kur ir baigas viškas. Jā, tev blakus neviens nestāv, jo tu skaiti slikti, bet tev man te bail nav, jo tu fļa, kailu čista. Bet es taisu klīst, jo. Jo, OK. Tagad gan zvana nebija, Iedodam troksni dzēriem, iedodam troksni tomēr. Par batlu. Super. Labi, bet tas vēl nav viss. Kjumanim ir pēdējais rounds, pēdējais pants šajā batlā, pusfinālā. Iedodam troksni Kjumanim un visam batlām iedodam. Melo Šeik, es domāju, mēs varam sākt un turpināt. Jo, ej! Dzenim vajag vairāk koko nekā fucking nespīgās. Lēdzu ārā tavu dalību kā vagi Netflixu, ej! Receptē cepeti šī kā banānu glazūrā zeniri. Manas mājas pavāri grāmatā jau vienreiz to teicu, bet tu man neticēji. Es tevi neapdraudu, tevi apdraud mēs cirtēji. Ātri neiks, cik spēj savu spalvu uzlīkstu. Tādus talantīgus putnus meklē banas priekš cirka. Es nesu pratus par simtu, bet te ir pieci uz galda. Tava māte gribēja puiku, bet tai pieci man daunas. Es tevi nodiršu, bet tu esi tam pieradis jau, jo tevi nodirsa visi, kamēr tev piespila pauris un saki repot par to, kas nebija. Vienam interesants nav, domājot, kā kasē savā inkasēt naudu. Varbūt tavai domāšanai vajadzētu pauzi, jo nevienam dzeņas palvas īsti vajadzīgas nav. Tādēļ domās man kā Rīgs, cerot būt uz vakiem brīz, tev veica nekā nespīd, jo tu esi pārāk neglīd. Vēl dienu, bet tev flova nav neviena. Battles pret Zeni Q, manim brīvdienas. Slēdziet mikrofonu laukā šitam kurpulim kāds. Man ir grūbas priekš Zeņa, lai viņš kā burbulis sprags. Ja tu ierakstīties stužā veču, kur tev ir prāts? Ātri jāmūrē ir Zeņa stulbās, miskas te svāks. Lai netiek laukā nekāds, smirdīgs atlieku reps. Man pat ir žēl sevis, ka tevi satieku te. Un man ir žēl jebkuru producentu, pie kā tu nonāksi tādu sūdu masterēt. Man liekas vieglāk ir nosprakt un mēs savā vietā. Kā ādā ieaudzis naks, veču, tu ieliec trīs rindas pie katras naks. Tas ir inside jokes, kuru dzenis mums pasniedza. Un es pasniedzu to tālāk, it kā es būtu pasniegs pants. Wow! Super!
Super. Labi. Uzzināsim pašu galveno. Esat uzvadīgi. Bet uzzināsim pašu galveno. Un pats galvenais ir tas, ko domām par šo žūriju. Tāpēc pirmais, kas pateiks, ko ir redzējis un ko ir dzirdējis, ir hip-hop un R&B mākslinieks Exposure. Iedodam Exposure'am troksni! Yeah! Okay, fine. Diezgan sarežģīti, ja godīgi. Dzeņa punči man personīgi patika labāk, un viņi likās konstanti back-to-back. Viens punči, nākošais punči. Ja tavs otrais rounds varēja būt spēcīgāks, tas otrais rounds... Jā, trešajā tu daudz izvilki, un es līdz trešajam runam vēl nebija izlēms īsti. Pirmajā 50-50, otrajā dzenes bija labāks, arī vairāk uz punčiem, un trešajā, man liekas, ka tu atspēlējies un atspēlējies knapi, tā kā 0,1. Tā kā no manis punkts par Q. Pagaidām ir 1-0, bet tas vēl nav viss. Nākamais, jūs nezināt, kas būs nākamais, kurš teiks kaut ko. Bet jā, nākamais mums ir jau žūrijas loceklis, kurš jau ir bijis šeit pie mums, un tas ir Ārčijs. Iedodam Ārčijam troksni! Labvakar visiem! Es gribu pateikt paldies par pēdējo Q raundu. Tas bija apmēram tas, ko es tuvu tam, ko es gribēju tu dzirdēt beatu battles. Es nesaku, ka nevarēju vēl labāk vai ne, bet tas bija apmēram tas, ko es gribētu dzirdēt. Un tas, man liekas, ka ir tas, kas daudz maz... Nē, es neteiktu, ka tas ir tas, kas izšķir. Es domāju, pēdējā raundā Q stabili paņēma, otrajā raundā tā kā tu ļoti daudz aizmirs, un dzenim bija diezgan krūts fišs, kas tur jādod dzenim. Man liekas, ka pirmajā raundā ir nu, tāds, ka, es nezinu, Q es dotu kaut kāds 7 starp 8 dzenim, nu kaut kas tur... Ap 6 kaut kur tā. Nu, manuprāt, kopumā Q bija labāk. 2-0, bet vēl viss var mainīties. Tāpēc mums ir arī jauni žūrijas pārstāvji. Un tas ir viens no leģendārākajiem, es domāju, cilvēkiem Latvijas hip-hopā. Un arī battle rappers arī. Un nātri ir... Man ļoti patīk šitas formāts, pirmkārt tāpēc visi cieni Ghetto Games un Elbekienam, bet rēpam šitam visam jānotiek ar lamu vārdiem ir. Nu, es to neredzu vienkārši savādāk. Tas ir viens. Pirmais, ko es domāju, kad pirmais rounds noteikti aizgāja Q, jo Q ir pārāks, es domāju, plūsmā un tajā draivā. Man vienkārši nu, paņem vairāk. Dzenim bija labs fičs visos trijos raundos, bet... Kjumans man paņēma ar trešo tā galīgi, jo nu, tas drives ir nu, daudz par galvas tiesu pārāks nekā dzenim, tā kā man balss aiziet par Kjumanu. Shoutouts! 3-0, un tagad nākamās balss ir tīra formalitāte, bet mums arī ir vēl viens jauns cilvēks, kas ir... Kas tu tik neesi? Tu esi filmētājs, fotogrāfs, improvizātors, reveris un vēl viss kaut kas fantastisks cilvēks. Artūrs Ienots, iedotam Artūram Ienotam arī troksni! Ej! Paldies par battle. Pirmais rounds. Man šeit stabili aiziet Q, flow switchi, punchi, līdzvērtīgi dzeņa punchiem par dzeni. Prieks dzirdēt, ka tu rīmēji vairāk vārdenes, bet es nespēju izbaudīt punchus, kas man šķiet ne līdz galam radoši, ne līdz galam atstrādāt. Lai gan es dzirdu, ka tur ir vairāk vārdeni un tas izklausās krūtis, ka tas ir foršs sarīmēts, bet tas punchs ir, nu, nav atrasts tik spēcīgs punchs, lai tas būtu tā vērts, lai uzrakstītu tik krūtis atskaņas. Pirmais punkts par pirmo raundu aiziet Q stabili. Otrais rounds punkts dzenim, jo Q nepiedalījās. Un trešais rounds, nu, joprojām vairāk panču no dzeņa puses, bet joprojām man tur ausī tas, ka, nu jā, es dzirdu, ka tas ir panču, bet tas ir tāds panču, kur ir nevis, oh shit, bet tas ir panču, kur, oh shit. Bet respekts par rīmešanu, es domāju, ka tev ir perspektīva un
kļūst drošāks, tu redzi, kā to tehniski darīt, vienkārši tu neesi tik vēl prasmīgs, un tev vēl ir kur augt, tā kā es ceru, ka mēs tev redzēsim vēl šeit. Q, dope, ko tur piebilst, punchi, flow switch, es pat beidzu skaitīt, cik daudz, un bija kruti, tā kā trešajā raundā punkts Q, 2-1 no manas puses aiziet. Q, paldies! Iedarot roksnī! Tas bija 3-7-1 battles 4-0, uzvarēja Q-mans un Q-mans tiek finālā pēc Zenis battles par trešo vietu. Mūs atbalsta XL Energy, mūs atbalsta Jāgermeisters, mūs atbalsta T-Studio un Master Photo. Piesako mums! Prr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